Sportiski un labi pavadīts laiks, sajūtot spēles īpašo garšu un sacensību garsu. Tā ir basketbola diena, kurā profesionāli spēlētāji, treneri un audzēkņi satiekas vienu vietu. Čaļi, jums patīk basketbols? Jā. Patīk ļoti, ne? Jā. Un kas jums patīk basketbolā? Vairāk trenēties un vēst ļoti vienu. Ok. Un tik ilgi jūs spēlējat basketbolu, tik gadus vai? Četrus gadus? Trīs gadus? Es divas nedēļas. Mums ir mēģis popularizēt basketbolu. Un ko mēs darām? Mēs braucam uz dažādām Latvijas vietām. Basketbola diena, ja tas ir visu Latvijas projekts, ko izveidoja kopā es, Artūrs Raudiņš, ar Dāvi Rozīti, profesionāli basketbolists. Arī mums divi tādi privāti iniciatīvi tā ir arī. Mēģis tiešām iepopularizēt basketbolu, kas mums, prāt, ir arī tagad, nu, pēc pēdējās vasaras notikumiem Latvijas numur viens sports. Ja arēna Rīga tur bija pilna ar Požziņu un tagad arī tur divu dienu laikā izpirka arēna. Tas tā kā visu, nu, Latvijā numur viens sports. Basketbola diena ir projekts, kas noris visā Latvijā un ir veidots, lai veicinātu aktīvu dzīvesveidu jauniešu vidū, izmantojot basketbolu kā rīku šī mērķa sasniegšanā. Madonas sporta centrā sastopam gan tos, kuri basketbolu jau spēlē, gan tos, kuri labprāt to darītu. Man ļoti patīk spēlēt basketbolu un nu, es labprāt brīvajā laikā, ja būtu bumba un būtu laukums blakām, es labprāt to spēlētu. Es pats nedzīvoju Madonā, bet man tu mājām ir basketbola grosta, kā, nu, tā kad ir draugi ārā, un tā kad man ir bumba blakām, es izeju. Visforšākais ir lielākoties vispār spēlēt basketbolu un kā es varu vispār to darīt. Un ka man ir laiks to darīt. Es gūstu ātrumu, veselību un daudz citas tādas lietas. Es esmu ar komandas biedriem palicis tuvāks, daudz draugu ieguvu. Ir forši mācēt kādu sporta veidu, kā tev viņš padodas un kā tev patīk kaut darīt. Basketbols ir daudz psīks. Ok, visi grib kļūt par profesionāļiem, bet nu, reāli no tiem, kas tagad zālē ir par profesionāli, varbūt kļūs viens vai divi. Ja? Bet pārējie tos 8-9 gadus, ko viņi trenējas skolas laikā basketbolā, viņi var izmantot, lai izkopst tās rakstu rīpšības. Ja? Tā ir precizitāte, tā ir būšana laikā, ja? Tas viss basketbolā tiek prasīts. Un ja viņi būs pieraduši to darīt, viņiem pēc tam, lai ko viņi darīs dzīvē, būs vieglāk. Ja? Tā kā tas arī ziņojums ir, ka basketbols ir lielisks rīks. Ja? Ja, lai uzturētu sevi fiziskā formā, mentālā formā un audzinātu savu personību. Kā lielisks piemērs tam ir madonietis Mikus Sokolovs, basketbolists, kurš pēc virknes gūtu panākumu sporta arēnā, atgriezies savā dzimtajā pilsētā. Basketbols man devis zināšanas, kuras es varu izmantot savā ikdienas dzīvē. Jā, pirmkārt, trenēt mazos, būt veselam savā ķermenī, zināt, kāda ir disciplīna, kas vajadzīga, lai sasniegtu savus mērķus. Kāda ir mazi, tā varbūt tās tādas lietas, kas man tiešām ir aktuāls tieši šajā dzīves posmā. Būdams basketbola treneris un sporta skolotājs, Mikus jauno paaudzi iedvesmo daloties savā pieredzē un sasniegumos. Es pats sāku pie trenera Agni Beķera trenēties. Līdz 8. Klasē pārgāju uz Gulbeni, jā, jo tur bija treners Galnaus, kas sevi atkal uzaicināja. Un tā man tā karjera turpinājās līdz es no 10 gadiem es nospēlēju 20, joprojām spēlēju, bet profesionāli nospēlēju 12 gadus. Jā, gan Latvijas līmenī, gan biju Eiropas. Es spēlēju 18 Latvijas izlasē, 20 Latvijas izlasē. Jā, izcīnīju Eiropas bronzu. Jā, Latvijas 18 komandu. Esmu medenieks arī, gan Latvijas tā. Tā kā ļoti daudz un plaši tāda karjera bijusi šeit Latvijā. Kā stāsta organizatori, Madona kā viena no basketbola dienas norises vietām tika izvēlēta balstoties uz basketbola popularitāti un sporta veida tradīcijām apkaimē. Madonā ir lieliski tradīcijas. Ir Zigmārs Raimo tagad profesionāls, ja, kurš tagad spēlē Tallinā, bijis HVSL universitātēs, arī Mikus Sokolovs ir augstā līmenī spēlēs. Tradīcijas ir, bet mums kā basketbola pārstāvjiem varbūt tā pasvarēs uz Madonu. Viņš plašāk liekas, ka tur cits sporta veids varbūt ir populārāk. Ja. Tā nav tā kā cīņa par sportu, bet mūsu organizatoru mērķis ir vienkārši palīdzēt vietējiem basketbolistiem. Ja tā kā basketbolists palīdz basketbolistiem. Nu, pagrūti, nē, bērni ir, paldies Dievam, un grupas sanāk, bet arvien grūtāk jau ir pa katru gadu nokomplektēt komandu. Es nezinu, kas ir jādara vairāk priekš basketbola reklāmas Latvijā. Ja, piemēram, mēs spēlējam LBL 2, mums bija tumšā dainēs spēlētājs dažu gadu atpakaļ. Par apaļu nulli palielinājās basketbola nodaļas audzēkņu skaits. Un tikko beidzies ar Eiropas čempionāts basketbolā un arī pasaules kausā Latvija diezgan labus rezultātus rāda, neaug tās grupas mums. Taču tie, kuri ir basketbolu izvēlējušies par savējo sporta veidu, nāk, trenējas un gūst panākumus. Mēs strādājam uz to, lai ir disciplīna, dažādas iemaņas, daudz spēles.
Mums ir ļoti daudz spēles visās vecuma grupās. Un tās spēles ir labos laikos, rudens, pavasars. Vasarā nu, tikai tie, kas grib, tie brauc uz 3x3 sacensībām vai arī nometnes vasarās. No katra gada komandām kāds ir izsities. Nu, ja vienā komandā es dabūju Madonā vienu džeku, kas turpina basītiet tālāk, es domāju, ka tas ir vienkārši superīgs sasniegums. Gaidu viena audzēkņa oficiālu iestāšanos Itālijā klubā. Bet, nu, prieks pa katru, kas izvēlās basketbolu un tam līdzīgi. Visi bērni nebūs basketbolisti, visi bērni nebūs futbolisti, volejbolisti vai slēpot. Jā, katram ir savs sporta veids, savu specifiku, kas viņam patiks. Un ja grib atnākt, pamēģināt, lai nāk, mēģina un tad jau kāds rezultāts galā būs, to jau mēs redzēsim pēc gadiem. Pasaules labākā līga ir NBA, un tur es savulaik ir spēlējis spēlētājs, kas ir 1,65 garš. Tas pierāda laikam, kad viss ir iespējams. Ja? Un, jā, protams, var teikt, tur nav kaut kādas, teiksim, kustība plastika vai kaut kas tāda, bet es uzskatu, ir nu, vienkārši laiku un pacietību vajag. Cerība ir tāda, ka pēc šīs dienas kaut drusciņi, bet vietējā, kā saka, komuna spērs solis priekšu. Varbūt ne šodien tas rezultāts būs, bet tas 5 gadi varbūt, bet nu, viņš būs, jā. Būs un patiesībā jau ir, jo madoniešu vidū ir ģimenes, kuras basketbolu par savējo sauc jau paaudzēs. Pozitīvākā tendence tas, ka tie, kas vēl spēlē reģionālajā līgā, tiem ir savas atveses un tie nāk uz basketbolu. Nu, nu, nezinu, bet tik daudz basketbolisti nav bijuši, lai katrā gada vecumā mēs varētu nokompletēt komandu, bet tas ir viens no tiem pozitīvākajiem momentiem. Tātad, ja vecāks ir apmierināts ar to, kā viņš ir audzis, kā viņš ir attīstījies basketbolā un ved pie mums mazos forši. Katram bērnam ir savu sporta veids, ir neteiksim, ka tikai basketbols, bet lai viņi ir aktīvi, lai viņi caur to saprot, ka viņi var būt veseli, jā, sportojot un jā, nu, vecāki, lai viņi vienkārši atbalsta, esot klāt, lai nāk. Jā, jūt līdzi, jo tas arī vieno ģimeni. Tas būs vienkārši tikai liels iegums, gan ne tikai basketbolu, bet visiem sporta veidiem, gan ģimenē, gan arī skatoties pilsētā un valstī. Sandra Zariņelvis Cēzars, RET TV.